Asinis uz slimnīcas grīdas Sudānas visapdzīvotākajā pilsētā Omdurmānā ir viens no apliecinājumiem, ka pamiers Sudānā tiek ievērots tikai daļēji. Medicīnas centram trāpīja divi lādiņi, ievainojot 20 cilvēkus, daļu no kuriem ārstēja jau citas karadarbības dēļ gūtās traumas. Kā ziņo Amnesty International, šādi uzbrukumi visticamāk nav nejauši un ir pamats aizdomām par kara noziegumu izdarīšanu no abām karojošajām pusēm. Ārsti, medmāsas un citi veselības aprūpes darbinieki tiek izvēlēti ar mērķiem. Jāsaprot, ka viņi baidās arī par savu drošību. Mediķi bez robežām ir ziņojuši, ka viņu telpas ir izlaupītas. Cilvēki, kur piedāvā kritiski svarīgus pakalpojumus, pašlaik nav drošībā. Galvas pilsētā Kartumā tikmēr atsuliecinieku uzņemtie video liecina par postažu, ko atstājušas divu nedēļu ilgās cīņas ielās starp Sudānas centrālo valdību un ātro atbalsta spēku paramilitāro grupējumu. Lai gan vardarbība nav rimusi pilnībā, tās intensitātes ievērojuma samazināšanās ļāvusi evakuēt no Sudānas tūkstošiem ārvalstu pilsoņu. Viņu uzturēšanās nestabilajā valstī reizē gan kalpo par atgādinājumu, ka sadursmi fonā ir arī citu valstu intereses pēc iedzīvotāju skaita Āfrikas trešajā lielākajā valstī. Tiek uzskatīts, ka Sudānas armijas virspavēlnieku Abdelu Fatahu al-Burhamu oficiāli atbalsta lielā kaimiņu valsts Ēģipte, neoficiāli tiek pieminēta arī Izraela. Savukārt ātro atbalsta spēku komandieris Muhameds Hamdans Dagalo, pārsvarā zināms kā ģenerālis Hemedi, bauda Saudārābijas apvienoto Arābu Emirātu un Lībijas ietekmīgā ģenerāļa Haftara atbalstu. Un arī ārpus reģiona Wagner kaujinieku grupējuma vadītājs Jevgeņijs Prigožins jau paziņojis, ka krievu algotņi vēloties būt par vidutājiem sarunās starp ģenerāļiem, kā arī atgādinājis, ka no Sudānas saņēmis vairākus apbalvojumus. Vienlaikus viņu vārds tiek saistīts ar munīcijas piegādāšanu nemierniekiem, lai palīdzētu uzkurināt konfliktu un bažām par Kremļa plāniem Sudānā izveidot Krievijas pirmo militāro bāzi Sarkanajā jūrā. Ķīna un citas valstis tiek saistītas ar interesi par Sudānas ekonomisko resursu attīstīšanu, tostarp derīgo izrakteņu ieguvi. Tikmēr ASV bažīs par Sudānas krīzes ietekmi uz reģionālo stabilitāti, tostarp uz ciešo ASV reģionālo sabiedroto Čadu, uz kuru jau gadiem un arī tagad plūduši Sudānas bēgļi. Savienotās valstis spēlējušas nozīmīgu lomu pamieru izsludināšanā, taču arī neliek lielas cerības uz tā pilnvērtīgu ievērošanu un situācijas stabilizēšanos tuvākajā laikā. Abi līderi nav pilnībā uzticīgi pamieram un tā ieviešanai. Divi ģenerāļi turpina apmainīties ar apvainojumiem un sniedz pretējus ziņojumus par kontroles zonām. Nav nekādu skaidru signālu, ka kāda no pusēm varētu būt nopietni gatava sarunām, liekot domāt, ka abi uzskata, ka militāra uzvara pār otru ir iespējama. Tā ir pārreikināšanās. Sudānas vēsturē rētas iecirtuši divi ilgstoši pilsoņu kari, kari karš Darfūrā un tā laikā notikušais genocīds. Valsts autoritārā līdera gāšana 2019. Gadā deva cerības, ka Sudānas nākotnē būs iespējama pakāpeniska pārēja no militāras uz civilu pārvaldi. Taču pašlaik notiekošais vardarbības uzplaiksnījums un atšķirīgās ārvalstu intereses konfliktā pašiem plāniem met lielu šaubu ēnu.